Man tātad sauc Jānis Caune. Es esmu komerc izglītības centrā stratēģijas un pārmaiņu vadības pasniedzējs. Kurs, kuru es pasniedzu komerc izglītības centrā, tā arī saucās. Stratēģijas vadība man kā pasniedzējam ir jau 16 gadu pieredze pasniegšanā un tieši šajā vienā tēmā. Stratēģiskās vadīšanas kurs tās nav lekcijas. Lai gan ir arī daudz stāstāmā, bet vairāk tas ir interaktīvs process, kurā nu, arī visai auditorijai ir jāiesaistās. Jo bieži vien ir tā, ka uzņēmuma pārstāvi nāk uz šo kursu un viņiem ir kaut kādas situācijas, kas viņam sāp. Es vienmēr sākumā gan arī pajautāju, kas ir tas, ko jūs gaidat no šī kursa un cenšos arī šo pašu kursu pielāgot tām vajadzībām. Jo, lai cik nebūtu interesanti, laika gaitā tomēr uzsvari vai sāpīgās tēmas, viņām ir tendence mainīties un būt vairāk vai mazāk vienādā. Bez tā, ka notiek dažkārt tūlītē kursa pielāgošana konkrētās auditorijas vajadzībām, otra lieta ir praktiskie darbi. Man ir sagatavot vairāk keisi, kur, nu, ziniet, kā bieži vien uzņēmums šķiet, ka nu, viņu situācija ir ārkārtīgi unikāla, ka nekur citur pasaulē nav nekas tamlīdzīgs iespējams un noteikti mēs esam ļoti unikāli un ir vajadzīgs unikāli pieeja. Nu, gan mana praksa, pie kuras es palēnām nonācis, gan arī pasaules praksa saka, ka tā nav. Problēmas ir līdzīgas gan šeit, gan citur pasaulē. Kas nozīmē, ka tie piemēri vai teiksim tie keisi, ja tā viņš varētu nosaukt, kurus ir jārisina grupā, nu, viņi rāda tipiskās problēmas, līdz ar ko viņi arī caur šo piemēru prizmu var ieraudzīt sevi nedaudz labāk. Jo vienmēr katrā piemērā ir kaut kāds āķis iekšā, ir kaut kādi apslēpti elementi, ja, kurus ir jāmēģina ieraudzīt. Nu, tad es mēģinu šīs grupas, dažādās grupas ir nelielas, es auditoriju sadalu vismaz 4-5 grupiņās, kur mēģinu virzīt domu gājienu, lai viņi ierauga šo āķi, kurš katram uzņēmumam, protams, ka ir, bet svarīgi ir viņi ieraudzīt. Tad es dodu to metodiku, kā pie tās nonāk, nu, tad tālāk ir katra cilvēka ziņā, nu, vai viņa radošais potenciāls ļauj viņam ieraudzīt vai nav.